Bija interesanti paskatīties, kā man sanāk. Ja to var nosaukt par sanākšanu. Iesēžamies zemāk ceļos ar visu cieņu vienam pret otru. Aiziet! Bet viņam nekad nav jautājumu. Tu redzēji atbildi, vai ne? Tu mājīt. Teiksim, viena ir varbūt īpašāka šobrīd. Mērcēja bučus pirms treniņiem augstā ūdenī. Un... Oh, oh, oh! Jau bija labi, bija labi. Labs mēģinājums. Bišķiņ lūpa, man liekas, ir paskatāt. Es neko neredzu. Lai gan divreiz pārāks par mani pieredzēja, treners Jansons tomēr nepārvarēja mani manos izaicinājumos. Tādējādi es sev varu sist uz pleca un saukt sevi par mini musketieri. Ar šo uzvaru rezultāts tabulā sekojošs. 5 punkti man, 2 profesionāliem sportistiem un 2 sporta entuziastiem. Kā tev godāt? Kārlis. Čau, Kārli, man sauc Ancis. Vai tu ar mani esi gatavs sacensties mazā, bet sadram duelītī akmeņš šķērs papīrīts? Jā. Viena izspēle zaudētājiem 10 pumpīši. Labi. 1, 2, 3. Pārāk bieži šitais gadā. Pat fāni viņam ir, pat fāni. Ap. Tā fāni bija arī mani nedaudz, pavisam nedaudz. Paldies, labi, lai tu poršu dienu. Pie jautājuma, kas ir Latvijas nacionālais sporta veids, droši vien daudz neminstinoties atbildētu hokejs. Taču man ir jāatzīst, ka es līdz šim dzīvei cauri esmu izslidojis nevienu reizi nekāpjot uz ledus ar nūju rokās. Tai nevainībai kādreiz bija jābeidzās, un izskatās, ka tas būs šodien. Ja hokejs latviešiem ir mīļš tādēļ, ka mums ir šajā sporta veidā vērā ņemam panākumu, tad šīs dienas viesis par laimi vai par nelaimi pārstāv sporta veidu, kurā Latvija ir 129. Vietā pasaulē. Redzēsim, vai jaunais futbola spīdeklis Raimonds Krolis spējas pārliecināt, ka Latvija tomēr var, un jaunie futbolisti pacels latiņu. Sveicināts! Nu, sveicināts, Kroļi, jauns kungs! Prieks iepazīties. Klausies, es negribu tev uzlikt nekādu baigo spiedienu, bet pie mums līdz šim ir bijis tikai viens futbola spēlētājs, Elvis Stuglis, un viņš uzlika tādu nu, diezgan ievērojamu latiņu šajā raidījumā. Jā. Vai tu esi pārliecināts, ka tu būsi labāks? Es nezinu, kādu latiņu viņš uzlika, bet mēģināsim. Jā. Nu labi, tad ļoti vienkārši, ja tu piekrīt maniem šīs dienas izaicinājumiem, tad viss, kas tev ir jādara, ir jāpiekrīt arī saņemt mazu sodu, ja nu tu zaudēsi. Dandīl. Dai. Sarunā. Tad maucam. Vai tu zināji, ka Olibet ir oficiālais NHL sporta likmju partneris? Hokeja fani nebaidā par rudens tuvošanos, jo tad sākās jaunā NHL sezona. Pirmās regulārās sezonas spēles tika aizvadītas 7. un 8. oktobrī, kad Global Series ietvaros NHL komandas viesojās Prāgā. Šajās abās dienās Nešils Predators uz ledus tikās ar San Jose Sharks. Lai gan Sharks tika uzskatīti par favorītiem, abās dienās triumfēja Predators ar rezultātiem 4-1 un 3-2. Regulārās sezonas spēles Ziemeļamerikā iesākās 11. oktobrī, kad Vegasas Golden Knights stājās pretī Los Angeles Kings. Bet jau nākamajā dienā 12. oktobrī otrā krastā Bostonas Bruins mērojas spēkiem ar Washingtonas Wizardiem. Sākot no šodienas līdz nedēļas beigām ir ieplānotas 28 NHL spēles. Tāpēc hokeja fani jau laicīgi var nopirkt aliņu un čipšus, jo lielais hokejs ir sācies pa īstam. Pirms kāpšanas uz ledus, tas skanēs nedaudz saudabīgi, bet neies jau melot. Mēs parasti viesus iesildam ar tādiem nelieliem ledlaužu jautājumiem. Droši. Jā, tas tā, lai tu justos nedaudz brīvāk. Tu var atbildēt salīdzinoši īsi, bet ja nu ļoti gribas kaut ko baigi tā nokomentēt, tad drīkst. Ja tev tiktu iedotas brīvbiļetes uz jebkuru pasaules valsti, kur tu lidotu? Uz Spāni. Kāpēc? Tāpēc, kad ir tāds ejošs joks, kad es gribu spēlēt futbolu Spānijā, un tad turpināsim šo joku. Varbūt kādu dienu tas nebūs joks. Kas ir tava karaokas dziesmas izvēle? Tev var ļoti daudz ko minēt. O, ļoti labi. Tu vari minēt vienu, kas latviešu, vienu, kas ir ārzemi. Vienu latviešu. Nu, latviešu mēs varētu paņemt Ivo Fominu, Sniegs, tādā romantiskā dziesmī. Un ārzemi. Tad ārzemi jau ir tā I want it that way. Arī tāds skaisti. Ļoti labi. Tell me why. Bet labi. Kā tevi aprakstītu tavs labākais draugs?
Tas jau viņam būtu jājautā vairāk. Ja tad numuru mēs piezinīsim? Var iedot. Man liekas, tavs labākais draugs negrib ar tā runāt. Es nopietni. Labākais draugs ir Bizi. Es domāju, paldies, ka tad mēs varam iet arī tālāk. Viss jau ir skaidrs. Sapratām. Kura filmu tu vienmēr iesaki noskatīties citiem? Ļoti sarežģīti. Nu, par šo grupu Queen gan jau. Tā ir tāda. Kāpēc? Zolība. Kāpēc tieši šo? Tā ir tā mīļākā grupa? Tā baigi neesi, pa viņu neko nezināju, bet aizgājuši to filmu tādu. Tīri emocionāli filmiņi sanāca. Tad iepatikās arī tā grupa. Jā, tur bija arī nedaudz mūzika, pārsvarā gan narkotikas un seksas, bet... Tas arī nav slikti. Raimond, Raimond, šausmas kaut kāds. Tas bija pietiekami, lai tu sajustos jau nedaudz ērtāk. Es jūtos ļoti ērti, jā. Pārāk ērti, ja viss klausās. Okay. Labi, es domāju, mēs varam doties jau uz šo, nekur nedoties, palikt tepat un sākt velkt virsū šīs drēbes. Varbūt es sapratīšu, kas man ir jādara, nezvai, jo te ir ļoti daudz, kas un man secība vispār nav skaidra, bet kaut kad jau pēc kādām 10 stundām tiksim uz ledus. Esam tikuši pie pirmā izaicinājuma un diezgan lieliski, ka es jau neesmu nomalcies uz mutes uz šī ledus. Bet, tātad, kas mums būs jādara? Mums būs slaloma, izaicinājuma, šķēršļu, sauc kā gribi trase, kurā būs trīs posmi. Būs čūskiņa, būs leciens pāri barjerai un būs tāds, nu, tāds glauns slīdējiens uz vēderu, tā varētu sacīt. Par katru no šiem, ja mēs to izpildam meistarīgāk, mēs varam dabūt divus punktus. Un beigās mums būs vēl viena sacensība, kur mēs piedalīsimies abi divi vienlaicīgi, tai pašā trasē. Tur galvenais būs droši vien tas skats, kā mēs grūstamies, un laiks, kurā mēs pieveicam šo trasi. Tas, kurš to izdarīs ātrāk, tam vēl trīs punkti. Treneri, vai tu vari mums pastāstīt, ko mums ņemt vērā? Jā, dargie draugi un kolēģi, šobrīd mums šeit ir trasīta uztaisīta, gatava pilnībā. Starts ir starp diviem pirmajiem bortiņiem, kur ir zilā krāsā, tātad slaloms caur četriem bortiem jāizslido pēc iespējas ātrāk. Ja? Galvenais uzdevums nedrīkst lekt pāri. Ja? Tas ir noteikums, nevis uzdevums, bet nu, ātrums ir nepieciešams. Tālāk mēs dodamies, uztaisam asu pagriezienu apkārt vārtiem, izejam uz finišu taisni. Tur ir vēl viens borts, kuram ir jāpārlec pāri. Un uztaisot vēl pāris smukus atspēriens, mums ir jāizslīd cauri šiem te diviem vārtiem, kur arī ir finišs. Un tas slīdējumam jābūt perfektam, varat arī smaidīt principā kamerā. Bet, nu, protams, mēģinam iztaisnoties pilnā augumā. Aiziet zemāk ceļos. Iesēžamies zemāk ceļos. Labi. Īstil. Starta daudz solos. Zemāk ceļos. Apkārt vārtiem. Pirms ripas. Ripa gar kreiso plecu. Gar kreiso. Jā, super. Leciens pāri. Un uzimam ātrumu un slīdam. Ļoti labi. Kaisi. Es teiktu, ka bija OK. Aiziet. Taisnām kājām, tā vieglāk. Atsparamies pagriezienos. Labs slīdējums. Pilns aplis ar asu pagriezienu. Straujš pagrieziens. Izbraucam starp ripām. Leciens pāri, uzņemam pāris soļus ātrums un slaids. Ļoti labi. Tu jau redzēji manas kļūdes, tu jau varēji pielāgoties. Aiziet, puiši! Ar visu cieņu vienam pret otru! Aiziet! Izskatās, ka nebūs tomēr. Mana lūpa ir čau. Bet tas bija labi. Tas ir dzīves. Jā, man vienkārši liekas. Ar zodu pret zemi, jā? Ar lūpu. Aiziet! Tu man tagad ļausi braukt. Ojulējā turam uz ledus! Uz ledus un aiziet! Evo, nevajag, man te dod tagad handicap. Redzēsim nogust arī viens. Karam. Bez jautājumiem. Straušs pagrieziens apkārt, pieskaramies pie vārtiem starp ripām. Starp ripām, leciens pāri, pāris soļi. Es jau tagad slīdu. Ieslaidojam uz muguru. Nē, bišķi pietrūk. Oh, wow.
Bišķiņ lūpa, man liekas, ir paskādāt. Es tā ko neredzu. Es nezinu, kā iztās. Es nezinu, vai ir labāks uguns kristības hokejā, kā pārsist lūpu uz ledus. Tā kā es domāju, ka es izpildīju visu tieši tā, kā vajadzēja. Es došu vārdu mūsu jaukajiem treneriem, lai pasaka, kā tad tie punkti sadalījās. Bet man ir aizdomas, ka pie filigranitātes nepiedara pārsistās lūpas. Jā, es domāju, ka pirmajā sacensību daļā mums bija vairāk vērtējums tas teatrālais izpildījums un tas skaistums slidojumā. Jā, un tur, protams, Ants bija nedaudz priekšā. Slalomā izskatījās Raimunds, labāks. Raimunds. Nē, kāpēc Ants? Es biju priekšā slidojumā. Es taču apgriezos tur pirojot. Jā, tas bija, bet tas bija skaisti, saproti. Tas bija skaisti un arī leciens pāri barereņai bija diezgan labā izpildījumā. Tātad tu šoreiz tu tur dabūji 4 punktus. Ir okei, okay. 4 punkti. Jā, uzvarēji divās no trijiem, var teikt. Tas man dar. Tas ir vairāk nekā es gaidīju. Un Raimundam, protams, izcils slaids bija, jā, ar apgriezienu un skatienu kamerā, tas vienmēr novērtējums un tātad sacensībās, kur jūs piedalījāties abi, protams, pa pašaizliedzību, es tev iedošu 5. Jo, izcils 5. Bet uzvar Raimunds, un tātad kopsumā mums ir rezultāts. Respekt. 5-4, ja es māku pareizi skaitīt. Tā ir Raimund, jā. Labā. Nu, Raim, parunāsim par tavu sporta dzīvi. Tu virslīgā debitēji 17 gados, kur tev tu tagad visu laiku zākā par labāko spēlētāju, nu vismaz ik pa laikam. Spēlēju U19 izlasē, izlaidu U21 izlases, uzreiz jau tiki pie lielajiem džekiem spēlēt. Kā tu pats vērtē savu futbola karjeras startu? Nē, nu karjera jau sākās laika iepriekš, bet nu tā profesionālā jā. Es teicu, ka diezgan pozitīvi, nevar sūdzēties. A cik gados tu sāki spēlēt? Kādos 6-7. Okay. Un kāpēc izvēlējies tieši futeni? Principā meita atnāca uz bērnu dārs pie mums. Tad sākumā gāju hokejā un futbolā. Tad bija jāizvēles un es gāju tur, kur ir mani draugi – futbolā. Nu labi, bet tad laiks gājas priekš un tu sāki droši vien saprast, ka bāds Latvijai futbolā neiet tik labi kā hokejā vai nu, basketbolā vai citos sportos. Kā tu tā apņēmies, ka nē, tomēr nu, vienalga? Es pat neteiktu, ka es baigi daudz izprotu Latvijas futbolu vai mēģināju izprast. Es... Tu vienkārši gāji un spārdību. Es spēlēju, jo man patika un te nu es esmu. Tu uzaugi metā un tu pārcēlies uz Valmieru. Vai tev ir arī plāni tuvākajos gados skatīties kaut ko uz ārzemēm? Vai varbūt tev jau ir kāds labs piedāvājums bijis no ārzemju klubiem? Jā, nē, nu tā interese no ārzemes ir pēdējos gados, cik viņi ir nopietni, to es nemācēšu teikt. Tagad, iespējams, vasarā bija kaut kāda piedāvājuma, bet tā kā mēs cīnāmies par čempionu titulu, tad es labprāt palieku līdz sezonas beigām un turpinu spēlēt Valmierā. Futbols tas ir komandas sporta veids tomēr, ne? Un jūs tur īstenībā tāda diezgan liela komanda esat futbolā. Pastāstīt, cik viegli ir bijis vispār sadzīvot un iejusties tajās komandās, kurās tu esi spēlējis? Nu, praktiski esmu spēlējis divās komandās, tā ir Meta un Valmiera. Nu, Metā principā uzaugot ar vieniem un tiem pašiem cilvēkiem, tad tā iešanās nebija nekāda problemātiska. Valmiera arī es teicu, kad ir diezgan jauns kolektīvs, tad arī ir diezgan viegli. Nu, varbūt izlasē vajadzēja nedaudz ilgāk laiku, lai iejustos, jo tur tas vecuma diapazons ir daudz lielāks un arī tās izlases ir tik, cik viņas ir un noteikti laika. Un tad apceļ jauniņos? Es teicu, ka veci ir stāstījuši, kā viņiem bija jaunībā, tad es teicu, kad tagad man neaiztiek. Ok, nu labi. Bet ir kāds smieklīgs atgadījums, kur nu, kāds no komandas biedriem ir izdarījis kaut ko pilnīgi, nu, pilnīgi tīzlu vai sačkarējies vai kaut kā tā. Vai tieši otrā, ka tu esi izdarījis kaut ko šausmīgi tīzlu un visi komandi par to smējās? Uf. Grūti pateikt, tagad kaut kad Valmierā mums bija tāds Ukraiņiem un senegāliešiem savu veidu izklaidi, kad viens otram slapināja un mērcēja bučus pirms treniņiem augstā ūdenī. Un tad nebija baigi patīkam. Izcili pretīgi. Tas ir ļoti pretīgi. Bet labi, ka pirms treniņiem mēs varam spēlēt. NHL Global Series Tour atgriezīsies Eiropā 4. novembrī, kad divu dienu ietvarā Elvimers Dīkin pārstāvētā Columbus Blue Jackets stāsies pretī pagājušā gada čempioniem Colorado Avalanche. Šīs abas spēles tiks aizvadītas Tamperē, kas no Rīgas atrodas tikai 600 km attālumā. Tādēļ mēs tribīnēs noteikti redzēsim arī latviešu fans, tai skaitā dažus laimīgos Olibet klientus, kas ieguva šo lielisko iespēju vērot spēli klātienē. Lai gan sezona iesākās tikai nesen, Olibet bookmakeri jau ir izvirzījuši savus favorītus. Kurām komandām pēc eksperta domām būs lielākās iespējas iegūt šī gada Stanley kausu? Lūk prognozes!
Ja tu vēlies piedalīties lielisku NHL balvu izlozē, tad piesako Olibet Latvijas sociālo mediju kontiem un iesāc 22-23. Gada sezonu ar Olibet. Esam tikuši līdz otrajam izaicinājumam. Raimond, saka, tu jūties tāds vispār zinošs cilvēks par pasauli? Grūti pateikt, kā kurā brīdī šajā brīdī. Ar tēlēns vismaz esi? Un asprātīgs? Diez vai. Bāc, nu tad šīreiz nebūs tavs izaicinājums. Iedomājieties, ka atrodaties telpā, kas ātri piepildās ar ūdeni. Nav ne loga, ne durvi, kā izkļūs ārā. Tu izklausījies tik dzejisks, ka tu to pateici. Pamēģini pateikt vēlreiz, bet ar tādu spēku. Es gribu dzirdēt, kā tādu spēcīgu balstu to pasaka. Iedomājieties, ka atrodaties telpā, kas ātri piepildās ar ūdeni. Nav ne loga, ne durvi, kā izkļūs ārā. Telpa, kas ātri piepildās ar ūdeni, nav ne logu, ne durvju, kā es izkļūšu ārā. Tā es teicu, jā. Pa jumtu? Nē, pārstāju iedomāties. Kāds vīrietis reiz teica, ka 35 dienas pavadījis bez miega. Kā tas ir iespējams? Neguļu. Nē, šajā gadījumā šis vīrietis gulēja nevis dienās, bet naktīs. Kad esmu tev vajadzīgs, tu mani izmet, bet kad tev neesmu vajadzīgs, tu atvalc mani atpakaļ. Kas es esmu? Vai tas ir tā kā makšķeri, kad tu, viss tas pludiņš āķis atsvers, viss tas kopā? Nē, tāda nav atbilde. Tas ir, tematika ir pareizi. Aukla? Makšķeri aukla? Nē. Pats. Kuģis. Kuģis? Tu kuģi nemet? Nē, kuģis, kad piestāji. Ankurs. There we go. Labi, tas bija tu. Nebija slikti. Okay. Kas ir tas, kas vienmēr vēlas saņemt atbildi, bet viņam nekad nav jautājumu. Tu redzēji atbildi, vai ne? Tu maita. Telefons. Vai šeit čīteris mazais. Droši vien apstiesi arī nākamos. Bet sneaky, man patīk tā taktika. Kas ir balts, šķidrs un lipīgs, ko cilvēki labprātāk izspļauj nevis norī? Balts, šķidrs un lipīgs. Jā. Labi, mans minējums būtu tas, kas tev ir, tā kā tie zobupasts, tas zobupasts. Tā ir pareizi atbildi. Jā, ok, ideāli. Viss cieņ. Kas ir starp dienu un nakti? Palīdz man. Šeit, diemžēl, tik viegli atbildi, ka es nevaru tev palīdzēt. Kas ir starp dienu? Rīts. Un? Ejam tālāk. Kas garšo, bet nekad nesmaržo? Mēle. Kāpēc viņam ir tik vienkārši? Paldies. Tāpēc, ka esi tik gudrs. Kādas divas lietas tu nekad neēdīsi vakariņās? Dakšu un šķīves neēdīšu. Bet, ja dakšu un šķīves būs no kaut kā ēdama? Pusdienas un brokastis. Tev grūti iet, es tā skatos. Es gribu mājās. Kas ir 15 cm garš, bāžams mutē un vēl aizraujošāk, ja tas vibrē? Zobirst. Nē. Nē? Elektriskā zobbirsta. Bet ja tas... Parastā zobbirsta nevibrā. Cik puses ir mājai? Četras. Kāds tas ir? Nu? Gudrinieks. Divas, iekšpuse un ārpuse. Ar visu čītošanu tev neiet. Gadās. Es ar tev vairs nebrāju. Nu, Raimond, es skatos, ka erudīts tu baigi nēsi. Vai kā Jekindārs teiktu, erudīts. Bet nu nekas, es dabūju šeit vesels 3 punktus, par to es neizsūdzos. Tev būs jāpaņem tas viens punktiņš un kaut kā jāsadzīvo ar to, ko dabūju. Pietiks. Ok, tad labi. Tad mēs varam iet atpakaļ slidot. Sarunāšu. Davai, mātu. Esam beidzot tikuši līdz trešajam noslēdzošajam izaicinājumam, un tagad mums būs precīzi jātrāpa vārtos. Sākumā mēs no centra sitīsim 5 sitienus uz precizitāti, cerams, kādu arī trāpīsim. Par katru sitienu varam dabūt 3 punktus, ja mēs viņu trāpam vārtos. Vispirms viens, pēc tam otrs. Un pēc tam, iespējams, mēs uztaisīsim nelielu bulīšu izspēli pret vārtu sargu. Es jūtos ļoti pārliecināts par sevi, ņemot vairāk, ja es jau knapi vispār varu nostāvēt uz slidām, kur vēl trāpīt vārtos. Bet ir ok, ir jāizaicina sevi katru dienu. Tāpēc mēs maucam, varam sākt. Vai. Tu esi pārliecināts, ka būs? Protams. Nu, labi. Viens. Tev vairs nebija pārliecināts. Nu. Tās jau pa operātoru. Nu. Beidzamais. Nu, šitais esmu... Divi, Raimi. Divi. Aiziet, Ans. Viss iespējas.
Visas iespējas. Jā, saka, visas iespējas. Visas iespējas būt vēl neveiklākam. Gandrīz. Nu. Labi. Es centos. Labi. Nav tik viegli kā izstās. Nu labi, nu tad pamēģinām pret vārdsargu, ja viņš ir gatavs mūs te testēt. Gatavs? Nu, mēģinām. Aiziet! Man vispirms ir vispār jānoturās kājās, bet viņš to negaidīs. Labi, var teikt, Jā, nu gandrīz jau bijis ar kājām. Aiziet! Šī būs man laimīgā ripa. Jau bija labi, Labs mēģinājums. Es atstāšu to laimīgā ripa. Jā, aiziet! Jau labāk, ja es mācētu pacelt ripu, būtu vēl labāk. Aiziet! Beidzamā reize! Var, vēl var! Vēl drīkst! Ļoti labi, malc! Aiziet! Pirmā reize ir nūjas labs. Labi, bija labi. Meistarīgi izpildīt. Līdz pirmajiem gūtajiem vārtiem. Ak, Dievs, te jau mēs līdz rītam paliksim. Nu vajag līdz pirmajiem gūtajiem, jo savādāk mēs nevaram. Ok, labi, namēģinās. Aiziet! Pa vārtiem jāmet. Bija tu. Ai, kurdā, jop! Tas jau tā kā NHL. Gar devītniekiem lādē. Pavelc uz maliņu, mēs starp kājām. Tāda taktika. Pavelc uz maliņu un roķi starp kājām. Un šobrīd 90% fokus ir uz nenokrišanu. Tā, davai. Aiziet! Jēj! Teic no pirmajiem. Zemīgi paklanos. Nu, kā tev hokejs? Normāli. Bērnības atmiņās. Vēl jūti, jā, to skillu, kas tev kādreiz bija? Nu, bišķiņ ierūsēs. Vajadzētu bišķiņ patrenēties tad jau. Nu, es jau jūtos kā profesionāls. Vismaz izskatos es kā profesionāls pēc tādas normāla kautiņa NHL. Bet bija forši, ne? Nē, bija optimāli. Tīpaši tie treneri, kas atnāca tur beigās, mums bišķiņ pastāstīt, kā dzīvot. Jā, ideāli. Tas vispār bija tāda labi pievienotā vērtība. Perfekt. Nu, vai malc mums ģērbtuvēm, citādāk es te izkusīšu tajā tērpā. Nu, mums tāda noslēdzošā parunāšana pirms soda un atvadām. Kā tev vispār patika hokejs? Bija labi? Godīgi sakot, jā, patika. Vienmēr ir paticis un bija diezgan forši uzdēdz laukumu. Bija interesanti pastīties, kā man sanāk? Ja to var nosaukt pa sanākšanu, tad jā, bija interesanti. Mēs pirms tam jau nedaudz parunājām vispār par to, ko tu dari ārpus treniņiem, bet vai tev ārpus treniņiem sanāk laiks arī kādiem citiem sporta veidiem? Nu, golfi, ja mēs tagad tā pabīdam kā tādu sēdo sporta veidu. Okay. Nu, sezonas laikā varbūt baigi nav ne vēlnes, ne enerģijas, kaut kāds baigi citus sporta veids izmēģināt. Tāpēc golfs ir tāds, kur baigi fiziskas slodzes nav nepieciešama. Tāpēc sezonas patīk kaut basketbolu spēlēt vai kaut ko tādu. Kas ir vēl kaut kas tāds? Vēl kaut kāds floorballs pieņems, pingpongs. Kā tev vispār iet ar meitenēm, ar pretējību atzimumu? Tā kā, kas tev notiek tajā frontā? Vai tur ir iemesls īstais, ka tu aizbēgi no metas tas, ka tur bija kāda dusmīga karsēja meitene, kurai tu bija kaut ko nodarījis? Vai kas tev ir tur tajā visā pasākumā? Protams, meitenes ir. Teiksim, viena ir varbūt īpašāka šobrīd. Viena ir nedaudz īpašāka tikai cits. Ir meitene es, tur bija daudz skaitlis, bet viena. Tu zini, kur tu esi. Tu esi īpašāka. Tas ir okei, okay. Tas bija patiesi vismaz. Romantiski.
romantiski. Tad Tinders tev nav vairs? Nē, nekādā gadījumā. Tā nav īstā vieta. nav. Ja tev nebūtu sagājis ar futbolu, jā. Kādā profesijā tu ataptos? Es domāju, ka tagad es mācītos gan jau Amerikā kaut kur. Tāda bija ideja kaut kad 9. Klasē, kad tajā futbolā tik labi negāja. Tad bija ideja varbūt doties uz Ameriku mācīties, bet tomēr neizdarīt. Ko tu gribēji Amerikā mācīties? Es nezinu, vienkārši man brālis 15 gados aizbrauc uz Ameriku spēlēt hokeju un mācīties. Un tad man arī bija tāda vecāka piedāvāja tāda opcija. Bet okay, nav slikti? Atteicos. Tu atteicies? Tev likās, nē, bļāviens metā uzspēlēt futeni tomēr bišķi labāk. Metā labāk, jā. Noslēgsim ar tādu jautājumu bišķi no tādas vairāk mistikas un fantastikas. Kur tu labāk gribētu dzīvot kādā pasaulē? Tādā, kur būtu maģija un mītiskas lietas? Vai tādā, kurā mēs būtu atklājuši, kā ceļot pa pasaulēm un tur būtu cipulnētieši? Es teiktu, ka būt diezgan ir tāds animācijas seriāls Rick and Morty. Ir dzirdēts, jā. Tā tipa pasaule būtu diezgan interesanta. Tur ir īstumā viss iekšā, tur jā, var dabūt tas visu, būtu, tas būtu perfekti. Nu, ir pienācis tas brīdis saskaitīt rezultātus. Un pēc maniem aprēķiniem es dabūju tikai 7 punktus. Pēc cienījums 7 punktus. Un tu tik pie visiem 15. Tā kā tu šodien mums esi parādījis, ka futbolists turpina uzrādīt augstus rezultātus pie mums. Un nu, man ir jāizcieš sots, vai tev ir kaut kas padomā? Nu, tu jau esi diezgan daudz cietis šodien, tāpēc tīri emocijām 10 kūlentiņas uzmet. Kūlentiņas? Adios. Man rēpst. Diezgan normāli. Pats labs, malacis. Viss cieņi. Nu, tagad tikai atliek pateikt atvadu vārdus, un tad jau varam laist tev mājās. Runājuši. Nu, stūgļu uzliktā latiņa turās. Raimonds visi parādīs, ko viņš māk. Parādīs, ka futbolisti ne tikai var uzrādīt labus rezultātus arī Latvijā, bet ka viņi ir arī diezgan daudzpusīgi. Nu, un teikšu tev paldies par to, ka tu šodien biji. Pieņēmi mans izaicinājums, paskatījies un pasmējies, kā es krītu. Tas viss pieder pie lietas. Neliela pateicīga no mums. Paldies. Es tev novēlu, lai tev turpin viss sanākt un lai tev nāk piedāvājumi no Spānijas klubiem. Jā, labi. Lai mums ir kāds, kas arī Latvijas futbolu pēc kādiem gadiem var uzcelt tādos super augstos mērogos. Mēģināsim. Vismaz nu, pāris vietas augstāk nekā tagad esam. Baigas kumbinācijas darā. Simtniekā vismaz. Tas būtu labi, jā. Es jūtos kārtīgi iesvētīts hokeja hallēs un es domāju, man lūpa visu pasaka priekšā manā vietā. Tas varbūt man palīdzēs nākamajos izaicinājumos, bet šobrīd rezultāts ir sekojošs. 5 punkti manā labā, 3 sporta profesionāļiem un 2 sporta entuziastiem. Nu, teiksim tā, ziema vēl nav pienākus, bet ledus jau ir iesildīts. Un lai tik nākamie viesi, kas pie manas nāk, kārtīgi saģērbjās, jo ziemas dzestrums mani vairs nebiedē. Pa vienam, viens otrs. Ir? Aiziet! Šī būs man laimīgā ripa. Jau bija labi, bija labi. Labs mēģinājums. Vienam pret otru. Aiziet! Jei! Teicu no pirmā jau. Zemīgi paklanos. Pagaid, kā tur? Ļoti labi. Nu, okei, okay, paldies vārdsargam! Teikums mēs zinām, ja? Galvā nesritam, bet plecā grūz drīkst. Gatavi? Aiziet, puiši! Ar visu cieņu vienam pret otru! Aiziet! Izskatās, ka nebūs tomēr. Mana lūpa ir čau. Bišķiņa lūpa, man liekas, ir paskatēta. Es tā ko neredzu. Es nezinu, kā aizstās. Es nevaru īsti parunāt. Es jūtu, ka man šļupstiens nāk virsū. Vēl drusciņ jāiztrūkst labi. Mums vēl daudz jārunā. Mums vēl viss runāšana priekšā. Un tad jā.